Smiltnes vidusskolā ir labi mācīties, jo ir jaunas telpas, jaunas klases un vispār aprīkojums, ar ko mācīties. Un tas daudz vairāk atvieglo to darbu. Un, protams, arī paši skolēni, kuri ikdienā satiecas šajās telpās un ir ļoti atsaucīgi un draudzīgi un var palīdzēt kādā veidā. Visi skolēni, skolotāji, viņu attieksme, protams, jaunā skola, telpas, tas viss kopā veido foršu atmosfēru un ir tiešām prieks šeit mācīties. Es Smiltenes vidusskolā jūtos ļoti, ļoti brīvi, gan arī gan tas ir daļa telpām, kuras ir ārkārtīgi plašas un vieglas, gan arī daļa pašas tās vides un tās darbības skolā. Jo es vienmēr varu zināt, ka man nav jābūt ļoti, ļoti konkrēti tur un tur, kad es varu arī tā brīvāk justies tā cilvēcīgā. Smiltenes vidusskolā jūtos uzklausīta, man vienmēr palīdzēs. Tiešām, ja man ir grūti, man kaut ko vajag sarunāt, paralēli tagad ir autoskola, es mierīgi varu sarunāt skolotājiem konsultācijas un man vienmēr palīdzēs. Un tiešām, tas ir galvenais skolā man šeit. Šī skola noteikti ir ārkārtīgi forša un unikāla ar saviem skolotājiem. Jo mums katrs skolotājs ir ļoti gudrs, atjautīgs, kā arī fantastisks kā persona. Ar skolotāju vienmēr var arī parunāties un arī bieži vien ne tikai par mācībām, bet arī par tādām citām dzīves lietām, jaunākiem notikumiem. Vai vienkārši, ja tev kaut kas interesē, viņi vienmēr centīsies atbildēt saviem jautājumiem. Jaunajiem cilvēkiem ir tādi kā teātra pulciņi. Man vēl pieejami ir programmēšanas pulciņi, robotika, dejošana, kas saistīta skola buki un sports, protams, ir pulciņu sportā pie skolotājiem. Skola piedāvā ļoti, ļoti daudz un plašas iespējas, un šobrīd es vairāk izmantoju brīvprātīgā darba iespējas, ļoti, ļoti daudz darbojoties pa Smiltenes kultūras centru, kultūras novirzienā, kā arī skola piedāvā ļoti, ļoti daudz citas aktivitātes, kas ir gan arī fiziskākas, gan arī tādas no zinātniskiem viedokļiem. Manuprāt, vide ir labi, ka mēs neesam īpaši liela pilsēta un visi apmēram te viens otru zina. Un tāpēc rodās varbūt nav tādas kautrības un ir ļoti atvērti viens ar otru. Un kaut vai arī es esmu mācījies 12. klasē, man ir pazīstami arī mazākas klases cilvēki, kuriem man ir kopējas intereses, piemēram, sports. Un tad ir ļoti viegli viņiem parunāt par to.